Re! Viss ēters ir te! Un par citiem tematiem no nākamā mācību gada mainīsies veids, kā tiek organizētas mācības vispārējā vidējā izglītībā. Aptuveni 30% mācību laika visvairāk 12. Klasē jaunieši varēs veltīt tiem mācību priekšmetiem, kurus viņi būs izvēlējušies apgūt padziļināti. Izglītības iestādes pašlaik veido savu piedāvājumu un no savu novadu turpina Vidusdaugavas televīzija. Atbilstoši projektam Skola 2030 izglītības iestādēm audzēkņu izvēlei ir jāpiedāvā vismaz divi padziļināto kursu komplekti ar vairākiem padziļinātajiem kursiem katrā no tiem. Šobrīd Latvijas skolas, tostarp arī Līvānu novada izglītības iestādes, izstrādā savus piedāvājumus. Līvānu pirmā vidusskola plāno piedāvāt padziļinātai apguvei angļu valodu, programmēšanu, sociālās zinātnes un bioloģiju. Izstrādājot piedāvājumu, tika ņemta vērā skolēnu un vecāku aptauja, skolas iekšējie resursi, kā arī Līvānu novada uzņēmējdarbības vide. Šajā gadījumā mēs lielajam raugāmies kā uz ražojošu novadu, ja līdz ar to tad mēs uzsvaru liekam vairāk šīm tehnoloģijām un no skolēnu viedokļa ilgoties sagatavotību vairāk tādai profesionālai ievirzēji tieši uz šo tehnoloģiju jomu. Līvānu novada Rudzētu vidusskola plāno piedāvāt dabaszinību kursu komplektu un sociālo zinību kursus, kuros jaunieši varētu padziļināt apgūt uzņēmējdarbību, politiku un jurisprudenci. Jauno pieeju skolu direktori vērtē pozitīvi, uzsverot, ka vislielākie ieguvēji būs tie jaunieši, kuri jau zina, kādu profesiju nākotnē apgūt un padziļinātos mācību priekšmetus izvēlēsies atbilstoši savam mērķim. Būtībā viņam nav vienlīdz visi. Daudz jāzina, ja? Tur var viņš mazāk un šeit atkal viņš vairāk var to laiku un savas zināšanas iegūt šajos priekšmetos. Vieglāk, es domāju, arī jau studēt, jau būtībā, ja tā paskatās pēc tā satura, tad taisni tāda kā ievirze jau tajā augstskolas programmā. Jaunā pieeja paredz, ka divas trešdaļas mācību satura veidos pamatamācību priekšmeti, bet trīs kursus pēc savas izvēles audzēkņi varēs apgūt augstākajā līmenī. Skolēni mācībās pavadīs tikpat daudz laika kā līdz šim, tikai mācību saturu apgūs atbilstoši savām interesēm. Manuprāt, ir svarīgi, ka es varu izvēlēties mācību priekšmetus, kas ir tuvāki manām interesēm. Es, piemēram, ņemšu tos priekšmetus, kuri man ir tā kā vieglāki kaut kas ar valodām, jo man tur ir vairāk veicas un arī tā kā, es tur ir vairāk arī varu iemācīties. Katra skola veido savu piedāvājumu, tādēļ 9. Klašu skolēniem jau tagad jādomā, kādus priekšmetus viņi vēlas mācīties padziļināti un jāpēta, kura izglītības iestāde to piedāvā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.